Kārlis Ventspils portālā raksta, lasīju, ka skolās samazinās literatūras stundas un to vietā būs drāmas stunda. Mums jau pietiek ar šī brīža aktieriem Saimā. Vai tiešām šī ir tā prasme, kura bērniem jāapgūst jau skolas gados? Jā, nu, droši vien, ka lielākā daļa nav redzējusi. Ir tāda schēma, kur ir uzskaitīti obligātie priekšmeti, obligātie izvēles priekšmeti un izvēles priekšmeti. Jā. Nu, lūk. Un kopumā tur no tās jaunā izglītības satura iznāk, ka tur, man liekas, ka tiek piedāvāts skolēnam vidusskolā 24 priekšmeti, ko viņš var izvēlēties. Nu, pirmais jautājums jau ir tāds, vai ir tik daudz pedagogu, kuriem ir attiecīga kvalifikācija, kuri šāda veida jaunos mācību priekšmetus, pēc jaunā mācību satura, ir gatavi mācīt, vai šo priekšmetu mācīšanai ir nepieciešamais metodiskais materiāls, mācību procesa nepieciešamais materiāls, mācību grāmatas, mācību literatūra un tam līdzīgi. Es jums varu atbildēt, nav. Nav tādu pedagogu, kas būtu sagatavoti mācīt drāmu, kurā, kā es dzirdēju no šo Durska kunga, es neesmu, to saturu es neesmu tur iedziļinājies, kur ir gatava mācīt, piemēram, arī publisko runu, runas mākslu, kuram skolotājiem mācam runas mākslu un kas no viņiem to prot. Tā kā, faktiski, tas, kas šobrīd ir sarakstīts skaisti jaunajā izglītības saturā, es domāju, ka lielākai daļai no tiem priekšmetiem, atbilstoši tam jaunajam saturam, nemaz tie pedagogi nav gatavi. Tas jau ir tas trākākais. Literatūra jau nav tā, ka latviešu valoda tā, ka nebūs. Vienkārši tas ir izvēles priekšmets un tas ir jauns saturs. Tas ir tas jaunais saturs. Tas, kas tur sarakstīts, viņš jau nav kaitīgs. Bet viena lieta, ko jums pacieš papīrs, un cita lieta, kam ir gatava izglītības sistēma, mācība iestāde, pie tam katra skola un katrs pedagogs. Jūs domājat, ka kāds par to ir interesējies? Kāds tam ir speciāli gatavojis? Ir speciāli atvēlēta, izstrādāta mācību programma pedagogiem, lai viņi būtu gatavi? Jūs domājat, ir speciāli valsts programma izstrādātu mācību līdzekļus, mācību metodiku, lai to varētu apgūt? Ir paredzēti kursi, tiem kursiem ir piešķirts finansējums, ir atrasti lektori, nekas tam līdzīgs jau nav. Es nesaku, ka skolotāji ir, tā teikt, galīgi nekam nevar sagatavoties, tā arī tas nav. Bet šobrīd tā gatavība ir ļoti zema. Un ne tur ir problēma, kā nosauc to mācību priekšmetu. Edgars Ventspils portālā dalās pārdomās. Interesanta ideja par runājošām atkritumu urnām, bet sakiet lūdzu, cik izmaksā šo aparātu apkalpošana? No cik jums izmaksā kompjūtera apkalpošana? Šodien jūs lietoju, nu labi, man nav kompjūters, man ir telefons. Nu, tas viņi katru dienu lietoju, cik man izmaksā apkalpošana? Da neko viņa neizmaksā. Nu, tas ir kompjūters, nu viņš strādā. Nu, cik kompjūters strādā? 3 gadi, 5 gadi. Nu, pēc tam viņš jāmaina, tad viņš ir vecs vienkārši. Nu, bet tā ir oriģināla doma, tur ir 10 varianti, kā tā atkrituma urna, jums var pateikties par to, ka jūs izmetāt atkritumu. Un šādu projektu mēs atbalstījām ar līdzfinansējumu. Šobrīd 5 publiskās vietās tās urnas ir izliktas, un līdz ar to tas ir ne tikai atkritumi, bet tas arī ir aicinājums mīlēt digitālo pasauli. Rihards Ventspils portālā raksta. Ziņās redzēja, ka Ventspils pludmalēs esot novērota netipiska situācija ar kāpām. Arī tuvējās ielās parādoties aizvien vairāk smilšu. Es gan to īsti vēl nemanu. Vai tiešām kāpas var ienākt pilsētā? Nu, tā ir fake ziņa par smiltīm pilsētā, taisnu otrādi. Tā kā tālajā 1977. Gadā es atbraucu dzīvot un strādāt Ventspilī, tad gan pa tajā laikā Brīvkalni iela, tagad Lielo prospektu un tiepat tur Katoļu iela, kuri tagad ir
šitas tie top veikals un augstskola, tur visur dzenāja smilts, un tad tik tiešām liela daļa pilsētas bija, ielas nebija izbūvētas, tās bija smilšu jūra, un tad gan tā smilts vējš dzenāja. Nekas tam līdzīgs šobrīd nav. Tā var tikai rakstīt vai runāt tie, kas Ventspilī nedzīvo. Un arī tas jautātājs saka, ka viņš to nav manījis. Nu, protams, ka viņš nav manījis, tāpēc, ka tāds smilšu nav. Tad ir sekojoša tendence, process, kas ilgst jau 100 gadu. 100 gadu viņš ilgst. Kopš izbūvēja dziļo ostu, tad jūra uz dienvidiem no dienvidu mola atkāpjas. Un to vislabāk var redzēt pēc Viļņu aizsargstienas, kas tika uzbūvēts uz dienvidu molas. Tur ir tāda 3 metra augsta siena. Tā ir uzbūvēta 17. Gadu sākumā, lai aizsargātu to dienvidu mola sākumu no Viļņiem. Šobrīd tur ir sauzemi. Jūra ir pavirzīsies metrs 200 apmēram. Nu, 150. Iekšā jūrā, tur vairs nav jūra, bet ir pludmali. Kādreizējā SRAU, jeb starpkolhoza ražošana un apgādes organizācijas bāze, tās garāžas, kas tur ir tās ķieģeļa. Tā kā es atbraucu uz Ventspili 77. Gadā, tur bija līdzena smiltiņa. Un jūra atradās kādi metrs 100 varbūt no tām. Šobrīd tur ir kāpa uzaugs 20 metru augsta. Tur, kur tās būves sarkanā mājas, viņa ir jumta augstumā, tālāk viņa neaug. Un līdz dienvidu molam tā arī sasniegusi tos 20 metrus. Zinātnieku pētījums, mēs ar viņiem sadarbojamies jau sen, viņu secinājums tāds, ka kāpa augstāk neaugs. Protams, daļa smilts tiek pārnesta no pludmales uz dienvidu mola sākumu. To pēc lieliem vējiem, īpaši tur dienvidu rietumu vējiem, bet īpaši dienvidu rietumu vējiem, tur sanest jauku skaistu smiltiņu, to tā visa tiek savākta. Mēs viņu izmantojam bērnu kastēs šitajā te labiekārtošana kapos. Jūs varat saņemt ideālu baltu smiltiņu, un arī privātie var iegādāties šo smiltiņu. Tā kā nekāda traģiska parādība nav. Savukārt uz ziemeļiem no ostas, jeb no ziemeļu mola, kur ir mums staldzene, tur jau 100 un vairāk gadus notiek krasta erozija. Un pa šo laiku, cara laikā, tur bija gadsimta mijā rehabilitācijas centrs sanatorija, tā sen ir ieskalota jūrā. Un nav pārāk tālu laiks, kad arī Ventspils naftu piemeklēs šis pats moments. Cik es lasīju, tad tektoniskā plate arī, šī puse nedaudz iet uz leju, uz Zviedrijas daļu, mazliet uz augšu. Tālāk eroziju šai virzienā nosaka lielā mērā arī veicina tas, ka ziemas ir mīkstākas, jo ja ir sals, tad tur, kur sauzeme ar jūru saiet kopā, skalojas viņu, tur veidojas tāds no ledus, tad tik augsta apmēram siena. Tāda ledus siena, nezinu, ir redzēt cilvēku vai nav. Ja jūs iesiet tādā augstā ziemā, un jūs būsiet kādi 200-300 metri no jūras, un būs kaut kādi viļņi, jūs dzirdēsiet milzīgus tādus blīkšķus, ja? Bet tad viļņi sitās pret šo te ledu. Un līdz ar to tajā laikā neizskalo šo te krastu. Ja? Protams, atkarīgs arī no cik bieži ir lielās vētras. Ja, protams, ir orkāns un ir rietumu vējš, tad, protams, kā krasta erozija, tur būs ļoti īsā laikā, varbūt 10 un 20 metri. Nu, tie ir tādi procesi, jūs viņus nekādā veidā nevarat aizkavēt. Mēs gan apstādām kāpas, un šobrīd jau izveidojies, ja mēs salīdzinām pēdējos tur kaut kādus 40 gadus, šobrīd jau izveidojies 4. Kāpu zona. Tur, kur tagad mēs uzbūvējām pludmales volejbola stadionu, tur bija kādreiz uzreizais pirmās kāpas. Tad pludmale, kāpa, un tad bija tā bedrīte. Tagad tur jau ir trīs kārtas. Ja. Nu tā, tur var salainā, bet vēsā laikā skaisti sauļoties. Un ja labi nolien arī vientuļi.
Sergejs Ventspils portālā jautā, vai šogad salūds plānots tikpat grandiozs kā citus gadus, sola augstu un vējainu laiku. Radi vēlas atbraukt ciemos, nevaru saprast, vai būs ko parādīt. Nu, man šitas te nav. Nu, vajag pazīties. Galvenais, lai nebūtu liels vējš 18. novembrī. Lietus, sniegs, migla, tas, nu, migla, jā, migla augstos grūtāk redzēt, jā, netraucē. Bet galvenais, lai nebūtu liels vējš, lai nebūtu virs 10 metru sekundē. Nu, jums es to nevaru garantēt, jā. Es tikai varu cerēt kopā ar pārējiem. Nu, mēs esam noskatījušies, šos te, bija konkurss uz salūtu, gan pēc cenas, gan arī pēc vizuālā noformējuma, gan pēc mūzikas. Nu, es ceru, ka cilvēkiem patiks, kaut gan, nu, cilvēka vēlmes pēc grandiozā jau ir neierobežotas pēc savas būtības, jā. Bet mums šis salūts maksās mazliet vairāk nekā citus gadus, jo mums jau tas salūts ir nopietns, jo mūs pie tādiem mēs taisam salūtu, nu, lai viņš arī tad ir tāds, ko nekāds privātais nevar uztaisīt. Un noslēgumā kāds iedzīvotājs ar lietotāju vārdu Patriots Ventspils portālā jautā, vai arī jūs pārņem patriotiskas sajūtas šajos 18. novembra svētkos, ko novēlēsiet Latvijai, latviešiem un ventspilniekiem pēc šīs simtgades sagaidīšanas? Dzīvot ar savu galvu. Gan valsts mērogā, tautas mērogā, gan arī jebkurā. Neviens mums laimi nenesīs. Neviens. Tie, kas stāsta, ka visa pasaule mums bezmaz ir draugu pilna, vai tas ir pār dīķim, vai tepat, viss tas ir muļķības. Katra nācija, katra tauta, jo vairāk valsts, un tas ir viņas pienākums, rūpējas par sevi. To šobrīd lieliski parāda Donalds Trumps. Viņš ir viens no nedaudziem, kas runā skaidru valodu. Un ar to viņam paldies. Un līdz ar to Latvijai vajag vienmēr protams, pielāgoties, mēs jau nevaram diktēt, bet mums vajag būt izveicīgiem un prast dzīvot šajā te globālajā, kosmopolītiskajā, ļoti sautīgajā, ļoti tādā izkropļotā pasaulē. Es domāju, ka mēs esam to pelnījuši, bet tas atkarīgs tikai no mums pašiem, ne no viena cita. Un nav ko sūkstīties. Tikai mēs paši pieliekam lēmumus. Pat tad, ja mūsu vietā pieņem lēmumus kāds cits, tad mēs to pieļaujam. Vienalga, man būs mājās arī ģimenes, draugi atbrauks, jau ir pasūtīts un būs arī kāda austere. Jā, tādiem īpašiem svētkiem es tā daru kāda krabja kāja, jo ko ikdienā nē. Nu, varsko, lai tas galds ar atšķirtos no tā, ko mēs ēdam ikdienā. Tā kā visiem priecīgs svētkus, lai būtu katram svētku sajūta. Un es jums pateikšu tā, mani šajos svētkos īpaši iepriecina tās milzīgās pārmaiņas, kādas neatkarības gados notikušas ar Ventspili. Un tas ir liels paldies Ventspilniekiem, un pirmkārt tiem Ventspilniekiem, kuri nekur nav aizbraukuši. Ne uz Rīgu, ne uz Londonu, ne uz Parīzi, kuri palikuši dzīvot un strādāt Ventspilī, un tieši tie Ventspilnieki ir veidojuši jauno Ventspili. Un paldies viņiem par to. Un pavisam noslēdzošais jautājums. Solvita jautā, kas ir Latvija priekš jums? Kas ir jūsu Latvija? Nu, Latvija man ir, nu kā, Latvija man ir dzimtene. Latvija man ir šūpalis, Latvija man ir, Latvija man ir vismīļākā. Tagad jau mēs visi esam, nu, cik ko kurš redzējis, bet tomēr, jā, es jau neesmu baigais ceļotājs, bet, nu, es tomēr šo to esmu redzējis. Ir visādas, ir siltas valstis, ir skaisti kalni un okeāni, kur var redzēt 30 metru dziļumā, un ūdens, kur ir 28-30 grādu, un tur dzīvo gan haizivis, gan krabji, gan viss kaut kas. Un atskot, viss kaut ko var atrast. Bet es vislabāk jūtos mājās, ko es saucu par Ventspili, mājās, ko es saucu par manām lauku mājām, un mājās, ko es saucu par Latviju. Jo, ja es tā jautāju sev, ar kur es gribētu dzīvot? Es negribu nekur citur dzīvot, jo es gribētu citur būt aizbraucis. Es negribu nekur dzīvot, lai arī mani te piedodiet čakarē. Ja?
un moka jau 20 vairāk gadus. Bet vienalga man te patīk. Paldies. Paldies par jūsu izteikto viedokli un sniegtajām atbildēm. Paldies, uzredzi.